Labdien, mani sauc Ānija Sniedze, es pieņemu Kārļa Skalbes izaicinājumu un jums nolasīšu vienu no viņa dzejoļiem tautas manta. Grimst vakars, gaismu vāju, zem rieta mākoņiem. Bals eņģeles no mājas uz māju, iet nolaistiem plakstiņiem. Pie manām durvīm stājas, mans krēslas stundu draugs, tam acis tā kā vājas un rokās asaru trauks. Tur manas tautas manta, ko sirds tā ziedot var. Ak, klusē skumju eņģeli, ņem manas asaras ar. Paldies!